Re! Viss ēters ir te! Latvijas paviljons Venēcijas mākslas bienālē šogad izpelnījies lielu ievērību, un līdz ar to augus arī interesi par Latvijas mākslu kopumā. Paviljonu arī apskatīja vairāk kā 500 tūkstoši cilvēku, un tagad šis paviljons ir tik ļoti pamanīts, Latvija ir iegūsi tādu lielu atpazīstamību tieši pasaules mākslas kartē. Mēs to arī jūtam, kad mums ļoti daudzi cilvēki, mākslas eksperti, institūcijas, kuratori, mākslas kritiķi no starptautiskās vidas vēršās pie mums un tieši interesējās par Latvijas mākslu. Šogad pirmo reizi bienāles vēsturē tajā piedalījās 80% sieviešu mākslinieču. Mūsu duets Skuja Breidena, jeb Ingūna Skuja un Melisa Breidena, tieši šobrīd atrodas Venēcijā, jo vakar bija pēdējā bienāles norišu diena. 7 mēneši īstenībā. Šodien I'm sad, man žēl nav. Show's over. Jā, šodien vakar jau palika nostalģija, bet nu, prieks ar milzīgiem panākumiem, jo tādas panākumas neviens tā kā nebija paredzējis. Un to galvenais, kad visa pasaule redzēja. Un tas lielākais gandarījums bija vakar vērot, kā cilvēki ienāk paviljonā, viņi varas nāk no tādām tumsīgām paviljoniem, jo visur ir tā. Depresija. Kad ienāk mūsu paviljonā, mums viss tik gaišs un saulēts, un cilvēks sāk smieties un fotografēt. Man liekas, ka tas, kas skatītājs uzrunāja un aizķēra, bija tieši tas viņu patiesums, ka viņas nedarbojās kaut kāda šī laika konjunktūras ietvaros, kad viņas darbojās no, tā kā es gribētu teikt, no sirds, kur mēs redzam gan šo Putinu, gan citu tādu starptautisku notikumu atspoguļojumu viņa darbos. Drosmīgi, spilgti, pārsteidzoši, provokatīvi. Arī runājot par šo LGBTQ plus scēnu, ka tas, man liekas, arī bija drosmīgi, kā viņas no sievietes pozīcijas, no tādas feminisma pozīcijas arī skatās uz šo patriarchālo sabiedrību. Groteska ironija un smiekli caur asarām. Māksliniecēm nākamgad jau piedāvātas 4 personāla izstādes dažādos pasaules kontinentos. Aneta Lesīte, Oto Ailts, Latvijas televīzija.